Kompānija Biosan ir dibināta 92. Gadā. Un šogad mēs esam nosvinējuši jau 30 gadu jubileju. Pamatdarbības virziens ir laboratorijas iekārtu paraugu sagatavošanai, ražošana un izplatīšana. Mēs nodarbojamies ar šo biznesu jau ļoti sen un diezgan droši varam sevi saukt par vienu no Latvijas un Baltijas lielākajiem iekārtu ražotājiem. Pamata virziens mums ir eksports. Mēs eksportējam vairāk nekā 97% no visa, ko mēs saražojam. Un Latvijas biznesa sastāda mazāk kā 3%. Lielākais eksporta tirgus mums ir Eiropa, bet tāpat mēs eksportējam no Austrālijas līdz Jaunzēlandei pa visu pasauli. Mūsu produkti 30 gadu laikā ir ieguvuši ļoti labu atpazīstamību, praktiski viesojoties jebkurā laboratorijā kaut ko no mūsu ražotās produkcijas mēs vienmēr varam atrast. Viena no šobrīd populārākajiem produktiem ir gaisa recirkulācijas sistēmas, kas attīra gaisu no pa gaisu nododamajiem patogēniem. Tā kā Latvijā un Eiropā šobrīd ir aktuālas respiratorās saslimšanas, mūsu iekārtas ir ļoti populāras gan ārstu kabinetos, gan uzgaidāmajās telpās, gan birojos, gan bērnu dārzos, kā arī privātajos mājokļos, dzīvokļos un konferenču telpās. Visur šīs iekārtas attīra gaisu un būtiski samazina iespēju nodot viens otram jebkādus respiratoros saslimšanas vīrusus, patogēnus un tā tālāk. SIA Biosan ir pilna cikla uzņēmums, tas nozīmē, ka mums ir pašiem sava izstrādes nodaļa, realizācija, ražošana un pēcpārdošanas apkalpošana. Visiem Latvijas klientiem mēs nodrošinām vienas dienas laikā jebkādus servisus, kas ir nepieciešams saistībā ar mūsu iekārtām. Tāpat arī piegādes cenšamies nodrošināt vienas darba dienas laikā, kas ir īpaši aktuāli sezonālo saslimšanu momentos, kad laboratorijām ir nepieciešama ātri iegādāties vai iegūt iekārtas, kuras ir nepieciešams paraugu sagatavošanas procesā. Mums rūp mūsu klienti un mēs ar godu un pārliecību varam teikt, ka SIA Biosan ir uzticams partneris jebkurai laboratorijai.